Un šajā brīdī mēs turpināsim ar rīta interviju, kas ir saistīta, kā jau minējām, ar palīdzību Ukrainai, ko var veikt dažādos veidos. Un rīta panorāmā esam jau vairāk kārt stāstījuši par medicīnas speciālistiem, kuri ziedo savu darbu un laiku, pat riskē ar dzīvību, jo kopš kara sākuma dodoties uz Ukrainu un palīdzot lauka apstākļos kara darbībā cietušajiem, kā arī lai apmācītu vietējos ārstus. Pašlaik mikroķirurgi Olafs Libermanis un Mārtiņš Malzurbis arī strādā pie plāna, lai Ukrainas centrālajā reģionā izveidotu starpdisciplinārajā slimnīcā bāzētu mikroķirurģijas nodaļu. Tiesa, tam vajadzīga līdzekļi, kam īpašā ziedot LV projektā šogad tiek vākta nauda, taču ziedojumu apmērs ir apsīcis. Kādu palīdzību spēj sniegt mūsu mikroķirurgi un kur viņu apņēmība atduras pret naudas trūkumu, to pārunāsim ar abiem specialistiem, Olafs Libermanis un Mārtiņš Malzurbis arī mūsu studijā. Labrīt. Labrīt. Jūsu pieredze Ukrainā, lauka medicīna, tā var teikt, kara medicīna ir bijusi kopš paša sākuma. Sakiet, vai kaut kas ir mainījies, vai tas joprojām ir tikpat, nu, tikpat baisa tā aina un tikpat smagi tie ievainojumi? Ir sliktāk. Mēs uzbrūkam. Mūsu komanda uzbrūk. Līdz ar to ir vairāk ievainoto. Tas neizpaužās sadzīvē. Sadzīve ir normāla. Tā tieši apdraudēja nav. Divos mēnešos redzējām vienu kontrolu zaudējušu lidaparātu, kas vēlāk teica, ka tas ir šahets, ja, bet nu, slimnīcās tā aina ir pilnīgi citāda. Mārtiņ, cik intensīva tā ikdiena, tā var teikt, ir no reizes uz reizi, no ievainotā uz ievainoto, kā jums jāstrādā ir? Jā, nu šeit es domāju, svarīgākais faktors ir laiks un šo te kauju intensitāti. Un arī tas, ko mēs iepriekšējā gadā to šos runājām jau karam sākoties un īsti pēc tam, ka lielākā problēma būs ilgstot kaujām, uzkrājās šie te pacienti. Un tur ir daudz faktori, kas strādā pa sliktu tam. Tad attīstās multirezistenta mikroflora, ko šobrīd jau Eiropā ir atvestie pacienti tālākā ārstēšanai spilgtu parādu. Totāli rezistenta mikroorganismu saistītas infekcijas, kur nelīdz neviens zināmais antibiotiķis. Ārstēšana atgriežas 20. Gadsimta sākuma metodēm. Un, protams, tas, kad ir pieaug invalīdu skaits, pieaug pacienti, kuriem nepieciešama protezēšana, un šie pacienti patērē resursus ilgtermiņā nepārtraukt vēl daudzas gadus pēc ievainojuma gūšanas, un tas viss visu laiku uzkrājas. Medicīnas sistēma ļoti, ļoti pārslogojas. Tas, ko teica dr. Stibermans, viņa ar katru mēnesi kļūst tikai sliktāk. Jā, kā jūs teicāt, ļoti svarīgs ir laiks, droši vien līdz ar to ārkārtīgi būtiski pēc iespējas tuvāk būt tur. Es saprotu, ka tas jūsu darbs ir ne tikai ar šīs te palīdzības sniegšanu, bet savā ziņā arī ar tādu kā instruktāžu došanu un apmācīšanu turienes kolēģu. Kā ar to sokas, kāds ir tas mācekļu daudzums un teiksim, tā viņu spēju kvalitāte? Nu, tas ir divpusējs process. Ja mēs redzam ievainojumus un komplikācijas, kur mēs agrāk pat nespējām iedomāties, ka tāda var būt vienam cilvēkam vairākas lokalizācijas un mēs mācāmies, viņi māc mūs, mēs mācām viņus, mēs mācām augstu tehnoloģisko šo te pieeju, specializētu pieeju, rekonstruktīvo ķirurģiju, latviešu pieeju debridementam, tas ir bojāto audu izņemšanai, tāda radikāla pieeja plašas grieziens. To mēs mācām viņiem, bet mēs mācāmies pašu kaujas ievainojumu un komplikāciju pārvaldību konceptu. Tikai tas process ir apusējis. Nevar apgalvot, ka mēs tikai braucam un tikai skolojam viņus. Bija pirms laika sižets arī mūsu kolēģi bija veidojuši par ieceru izveidot atsevišķu struktūru uz Austrum slimnīcas un traumatoloģijas slimnīcas bāzes. Šķiet gada sākumā par to runājām, lai varētu ātri identificēt pacientus, ātri transportēt un speciālā vienībā, kur nav normālās medicīnas mediķi, bet no tādas atsevišķas formāts tajā ārstēt. Vai resursi šādas vienības izveidošanai ir atrasti? Kā tas ir virzies uz priekšu? Varbūt jūs varat nedaudz salikt. Nu, bez īpašas dinamikas, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs izlēmām veidot to vienību vairāk tur un strādāt varbūt ar poļiem, varbūt ar britiem, jo tādu operatīvu transportu uz Latviju, kā mēs bijām domājuši, 5-7 dienu laikā, lai būtu pacients uz galda Austrum slimnīcā, nu, nav izdevies izveidot.
Runa par tieši transportēšanu, par loģistikas ķēdi, vai tas ir arī tas dialoga pats? Trūkums ar attiecīgo nozaru speciālistiem, vadītājiem Latvijā. Tieši dialoga trūkums. Nesarunāšanās, nekontaktēšana šis faktors. Un tad alternatīva tagad ir tur, uz vietas kādu ātru? Tur notiek brigādi. Darbs, tiek meklēti starptautiski partneri. Un, jā, nu, tas ir process. Jā, šobrīd ir... Nākal, šis laika faktors ir svarīgs, restīvi, mums nav gads vai divi gadi laika vest sarunas, pierādīt efektivitāti vienībai šeit, pārliecināt vienu ministru, otru ministru vai citus speciālistus šeit ir svarīgi pēc iespējas ātrāk. Labi ir tas, kad arī Ukraiņi viņi saprot šo te nepieciešamību iemācīties šīs te augstās tehnoloģijas, kas ir ļoti, ļoti nepieciešams. Paldies Latvijas ārlietu ministrijai sadarbībā, ar kuru mums šobrīd ir projekts par 8 Ukrainas ķirurgu apmācību šajā mikroķirurģijas tehnikās ierobežotā laika periodā, bet ar granta palīdzību, ko mēs kā Latvijas mikroķirurgu asociācija šobrīd arī uzsākam realizēt. Bet jūs sadziet, ka nav laika, teiksim, pārliecināt vienu, otru, trešo ministru, vai tiešām jums pašiem tas arī bijis ir jādara, vai nav frontas aizmugures šajā jomā jums jo nu reāli iezīmēt, ko mēs zaudējam, ja mums nav šāda vienība šeit. Kas ir tas trūkums? Jā. Jā. Nu, aizmugure ir nācija, jo tas ir nācijas finansēts un atbalstīts projekts. Un varbūt tas ir vislabākais, jo mainās valdības partijas, koalīcijas, ministri, tauta paliek. Tauta ir nobalsojusi jau 28. Februārī. Nav tā, ka mums galīgi nav naudas, turamies nepārāk slikti, varbūt ne sevišķi šikojot, bet, protams, līdzekļi noderētu. Vēl viena lieta, vai varbūt ir kādiem jauniem ķirurgiem, studentiem, speciālistiem, neiroķirurgiem, seju žokļu ķirurgiem, plastiskajiem ķirurgiem, traumatologiem, ortopēdiem, varbūt ir interesi iesaistīties. To var darīt arī no otra gala, var atrast cilvēkus, un no šos cilvēku bāzes nesenāk Latvijā, strādāsim Polijā, strādāsim Ļvivā, vēl kaut kur organizēsim, pasauli mūsos ieklausās arī nopietnu valstu aizsardzības ministriju konsultanti. Vienkārši strādāsim, vienkārši nāciet kolēģi, studenti, palīdziet, ļoti ātri var iemācīties. Tā ķirurģija ir samērā bāziska šajā brīdī un veidojam, kā mēs to esam darījuši pusotru gadu. Un es saprotu, ka cilvēki arī joprojām tieši, nu, ja šis ir tas, kas viņus uzrunā, viņi arī joprojām var ziedot, lai šim virzienam arī naudas līdzekļu papildus tiktu nogādāt, lai tās iespējas palīdzēt vairot. Jā, strādājot civilajā sistēmā, tagad mēs redzam, ka civilā sistēma ir par kārtu sliktāk apgādāt nekā armija. Mēs iepriekšējā sezonā strādājam uz centrālo armijas hospitāļu bāzes. Tiešām trūkst bāzisku lietu. Jā, nu, protams. Jūs paši sev esat nodefinējuši, cik ilgi jūs brauksiet uz Ukrainu līdz brīdim, kad karš beigsies? Nu, es domāju, ka šai misijai nav tāda gala punkta, jo mēs no medicīnas skatpunkta zinām, ka šo seku, pat ja karš tagad beigsies, seku ārstēšana turpināsies 10 gadus noteikti pēc kara beigām, ārstējot komplikācijas, ārstējot visu ar protezēšanu saistīto, kas ir ilgstošs un visas dzīves garumā process. Un, nu, droši vien tas būs mūsu tāds ķirurgu dzīves, tāds viena liela sastāvdaļa viss ar šo karu saistītais turpmāko dzīvi. Un esam redzēt kopā arī ar nāciju, kā sacīja Olafs, ja, par iespēju caur ziedojumiem arī atbalstīt mikroķirurģijas materiālu iegādē, kas arī nepieciešams. Jā, protams. Jā. Nu ko, mēs šobrīd varam tikai teikt vēlreiz paldies par sarunu, ka atnācāt, ka pastāstījāt, kā iet. Un diemžēl dzirdējām, ka neiet pārāk labi civilajā medicīnā un Ukrainā. Iet ļoti labi. Tiešām iet ļoti labi. Mēs vienkārši akcentējam, lai cilvēki labāk saprast. Tiešām neiet slikti. Nu, tas ir savukārt pozitīvais stars, ka jūs tur arī ar saviem sekotājiem palīdzat to vektoru mainīt citādi. Iekrāsojam kontūrus, lai labāk uztur.